Ah, vēl vien nesnāc nonākot. Viens vai divi? Vienu un ka vēl viens dzīves palika. Pie man līķi. O, man iedeva kill. Nice. Viņš nepasvēja pacel. Uz jumta viens ir. No tevis. Labi. Es nezinu, kas viņu nonakoja. Jep. Pie mans. Pie mans arī viens. Manais bukurs. Davai, māja. Uz trebam. Tavā māja. Apmēram, jūs zini, kur viņi nonegoja. Ai, par vēlu, par vēlu, par vēlu. Jau pacēl. Skaisti. Jo, lecienā, divas lodi, va? Ja vajadzēja iet fightot, domāju, viņi nāks tur. Pāri kāds arī izskrīt. Šitie mājās skanēja tajā soļa. LOL. Vienkārši. Viss četras? Jā, viss. Labs. Ādi jāpši. Tāds outplays.